A, ko tu jaunajiem ieteiktu, tādiem, kas arī 15, 16 gadu un arī ģimenes domā, vajadzētu sūtīt, ko darīt viņiem saistībā ar Ameriku? Jā. Es domāju, ir jāizvērtē, ko dzīvē ir darīt. Jā. Pirmkārt, un es domāju, ka jāatrod ir īstā vieta. Tā kā ir daudz koledžu, kur es domāju, ka nav vērts jābraukt. A kā var pateikt, ka īstā ir? Kurš var pateikt priekšā? Tu var pateikt priekšā viņiem? Nu, zini kā, tu jau zini to vidi tagad. Nu, varbūt palīdzēt mazliet, kurš būtu labāks. Kurš norentēties tā. Jā, bet tā, es nezinu, jārunā treneriem, jāmēģina saprast, kur melo, jā. Kur tev saka. Bet tam jaunam čekam viņam jābūt ir, nu, tu esi U16 Eiropas zvaigzni. Nu, piedod, bet tā bija. Jā. Es redzu, tu neapvainojies nemaz, ka es tev tā nozvanu. Bet viņam arī jābūt tam jaunajam potenciālam tādam, kas, nu, būtu tā kā, nu, izlases līmeņi. Nu, man tas noteikti palīdzēja. Tas palīdzēja. Daudz atviegloja. Tad man jau bija uzreiz vidusskolas, tur iedeva pēc mazai sarakstu, kur tu gribi. Mm. Nu, labi, tu atbrauc, noslēdz ar UEFA tagad līgumā, pirmo darba līgumu kā basketbolists. Bet kā ar skolu palika? Kas te notika? Ir jāpabeidz vēl. Tagad ir akadēmiskais gads man paņem. Tā kā viens gadiņš palicis ir, ja? Mazliet mazāk ir, ka tur kaut ko sanāk. Pa semestri bišķīt vairāk. Un kas tad tu būsi? Es būšu uzņēmējs, biznesmenis. A kaut ko citu negribēji? Vai tur bija tāda specializācija, ka redzēji, ka labāk to iet? Ja godīgi, es nezināju, ko es gribu, un tad es paņēmu to uzņēmēju darbību, ka jām likās to tā kā vairākās lietās var izmantot. Nu jā, tas ir tā elastīgāk pamētāt uz vienu uz otru pusi. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.